Re, viss ēters ir te! Svinīgā ceremonijā pie starptautiskās lidostas Rīga sagaidīts Latvijas Nacionālās lidsabiedrības Air Baltic 50 miljonais pasažieris. Plašāk stāsta Kārlis Miksons. Ar ziediem, mūziķu priekšnesumu un ovācijām lidostā Rīga sagaidīts Latvijas Nacionālās lidsabiedrības Air Baltic 50 miljonais pasažieris. Tā bija dace, kura Latvija atgriezās no atvaļinājuma Austrijā. Latvijas televīzijai viņa atklāja, ka sākumā tas licies kā joks. Sajūta ir ļoti, ļoti saviļņojošas, jo tiešām milzīgs notikums un tik daudz cilvēku. Tā kā manis dēļ sanākuši, nu, protams, kā ir Baltic dēļ, bet es esmu nokļuvusi šajā notikuma centrā. Super! Kā norāda lidsabiedrības izpildu direktors, tad šis ir liels solis salīdzinoši nelielai aviokompānijai. 50 miljonu pasažieru 27 gadu laikā nozīmē, ka šo gadu laikā esam 25 reizes pārvadājuši te visas Latvijas iedzīvotāju skaitu. Tas nozīmē ne tikai svinības, bet arī pierāda vairāk nekā 50 miljonu pasažieru uzticēšanos mums. Arī lidostas Rīga valdes priekšsēdētāja norāda, ka šis ir būtisks saspēriena punkts arī lidostas attīstībai. Tas nozīmē attīstību, tas nozīmē tas, ka mēs kopā sadarbībā ar Air Baltic esam izveidojuši lidostu šo 27 sadarbības gadu laikā par lielāko Baltijā. Un tas nozīmē, ka vēl ir vieta izaugsmei, ņemot vērā to, cik daudz lidmašīnas vēl plāno Air Baltic iegādāties. Gan aviokompānija, gan lidosta Rīga norāda, ka analizējot izaugsmes rādītājus pasaulē, 100 miljonais pasažieris noteikti tiks sagaidīts ātrāk nekā pēc 27 gadiem. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.